Čau visiem! Pie manis šodien viesis. Drumrolls, nu, kurš tas būs? Viņš kadrā ielīdīs vispār. Pie manis šodien viens no YouTube kanāla 2 centi veidotājiem - Rihards. Vislabākais vēl pie tam. Ko? Intro. Aiziet, ležam. Tagad? Čau, vecīt, Rihard, paldies, kā atnāci. Klau, tu esi tāds nenormāli garš, tev bieži jau tā vada basīt spēlē. Jā, savos pēdējos 20 gados nākamais Kristaps Porziņš. Tu vispār, tik īsti minigolfers esi? Bet mēs ne jau par sportu. Protams, ka nē. Tu redzi, kas par Dvinski, tas esmu es, Rihards Tehnics. Un, ja tu gribēji pa makšķerēšanu, tad vajadzēja savu Kristapu Rigoru. Labi, bet 3 interesanti fakti. Tagad šitā te. Pa sportu? Jā. Easy. Pirmais fakts. Šakīla un Ilkājas izmērs ir 56. Mani 46. Otrais fakts. Stef Karī plaukstiņi ir drusku mazāk par manējo. Tā kā manējā, principā. Tieši tā. Un trešais fakts. Ņujorkā parakstīt Kristapa Porziņa formu var nopirkt par $850. Es savukārt lasīju, ka visi ir nenormāli pārsteigti, ka Fortnite dabūja Game of the Year. 9 gadnieki esot sabalsojuši. Un vēl viena lieta. Šķēle esot beidzis karjeru. Kur? Klubu karjeru vai basīšu karjeru? Nav disrespekts Šķēle, tomēr vēl joprojām leģenda. Respekts. Baigi forši paspīdējām 2 gudrīši, ne? Bet vispār es tevi uzaicināju, jo visi cilvēki, kas ir redzējuši tavus video, redz, ka tevi interesē gamings, tehnoloģijas un tam līdzīgi, bet es zinu, ka tu nodarbojies arī ar radošākām lietām. Pastāst, ar ko tu nodarbojies? Ziniet, prasīt radošam cilvēkam, pastāst, ko tu radoši dari, ir diezgan stulbi, jo viss, ko mēs darām, liekas, ir pilnīgi bezjēdzīgi. Bet tā ikdienā es esmu digitālais dizainers, tātad es it kā spēju visu uztaisīt sākot no kaut kāda logo līdz pat mobilajai aplikācijai. Un tas viss ir, cik kādam tas ir radošs, cik citam tas ir, kas tas pa mēslu. Jeb ar citiem vārdiem strādāju reklāmas nozarē. Tā ir visāds pilnīgs muļķības. Tā jau man likās, jā. Bet kāpēc YouTube? Tā kā mēs iesākām YouTube, mums nebija pilnīgi nekāda mērķa. Mēs ieslēdzām kameru, apsēdāmies, uztaisījām sapulci, visi ienīda. Un tad mēs sākām taisīt video, un beigās mēs sapratām, ka mūsu mērķis ir veidot to, ka mēs gribam veidot interesantu, saistošu saturu, kas palīdz mums pašiem izaugt. Tātad iemācīt mums runas spējas un prezentācijas spējas, un tā pašā laikā visi projektiņas, ko neakceptē mani klienti, es tos varu ielikt savos video. Bet man jautājums tev, es komentāros lasīju, ka tev baigais konspirācijas kanāls, kāpēc tu sēdi kameras priekšā? Tas jau ir plaši apspriests, un es to esmu daudz stāstījis. Man šķiet, ka visiem jau pārsvarā ir vienāds impulss to sākt. Es arī vēlos pastāstīt par savu pieredzi, par to, kas man dzīvē ir palīdzējis, paticis un pašam ļāvis augt. Un, jā, tieši tāpēc, principā. Kā no Daimona kļuva par aivu? Tieši tā. Bet atgriežoties pie tevis, dizains, audio, video, sports, diezgan plaša zināšana bāze, ko vēl tu paspēji izdarīt? Smieklīgs fakts. Es vēl esmu skolotājs Rīgas dizaina mākslas vidusskolā. Un, tu nevari mācīt bērniem lietas, kuras tu nesaproti. Un, ja es mācu pa YouTube, tad pašam jāsēžās kameras priekšā un jāsaka, sveiki, tauta, kā iet? Viens no stilīgākajiem mučukiem, ko es esmu saticis. Nē, man bērni gan tā neteikt. Un, ja kāds antra, saņemies un uztais to planšetu vienreiz normāli. Jā, antra, tiešām saņemies. Pauli, tu varētu mazliet piepalīdzēt. Neskatoties uz šo visu, kam vēl tev atliek laika? Laiks īsti kam? Kad sēdi ļoti daudz pie datora, ir tā, ka vajadzētu drusku to figūriņu uzturēt. Tā kā es mēģinu sportot, un viena no tām lietām ir basīts, kuras katru sezonu mēģinu tā, ka es vēl joprojām spēju ietriekt bumbu no augšas. Izdodās? Jā, Las Vegas vienalga. Agrāk es varēju 360, tagad knapi var aizlikt līdz stīpai. Bet lasīt tev patīk, tev atliek laika, jo man ļoti patīk lasīt. Kad es biju jaunāks, es teicu, nē, mums ir video, audio, bet kopš es esmu kļuvis vecāks, es sapratu to, ka meklējot rakstītā formā, viss var atrast daudz ātrāk. Ir sevišķi, ja nospiežam Ctrl F. Klau, es tev uzdevu arī vienu uzdevumu. Tu domā, šitos? Tā ir tikai maza daļa, cik man somā iegāja iekšā. Kāpēc tieši šajā digitālajā laikmetā
informāciju drukātā formātā? Redzes stāsts ir tāds, kad es sāku savu radošo karjeru. YouTube kvalitāte mums izskatījās šādi. Un, lai cik nebūtu uzlabojusies kvalitāte un cik forša nebūtu mūsdienās Google un YouTube, bet, lai kaut ko atrastu, mums ir jāmāk meklēt. Un, lai radoši kaut ko uztaisītu, tad mums jāzina tehniski, kā to sauc to tehniku, tā lai mēs to varētu atrast Google, YouTube un zināt, kā to izpildīt. Ja tu esi tikko iesācējis visā šajā lietā, ir baigi forši, ka tev ir viena vietiņa, kur tāds viss ir apkopots, un tu visu vari atrast, ko tev vajag, un pēc tam tu vari izmantot digitālos medijus, lai sevi attīstītu. Tieši tā, tas ir tas, ko es visu laiku stāstu. Pastāst sīkāk, kas te ir par žurnāliem, kurus to esi atnesis. Tātad tie radošie žurnāli, šis pieņemsim ir computerārts. Un kas šajā žurnālā ir stilīgs, ir tas, ka tev reāli ir viss, ko tev vajag. Sākot ar intervijām un filozofijām tieši radošajām lietām, kas tev ir vajadzīgs. Ja tev ir smuki, vienmēr uz vāka ir kaut kāds krūts dizainers, kas tev sataisa visādas lietas. Tas formāts arī ir ļoti interesants. Un tie žurnāli nāk katru reizi dažādos formātos. Un tad, tev, protams, ir arī tas, ka tev ir vizuāls atsaucis. Ja kā pieņemsim kaut kas top pa solim parādīts, tad tu redzi procesu radošo, kas ir vienmēr stilīgi. Pieņemsim redzu, šāds tekrikls būtu tik stilīgs apsties. Smash Pumpkins. Tā ir grupa, ne? Jā. Un es tev ir tie cilvēki, kas to ir uztaisījuši un to var apstīties, viņu izlasīt intervijas, kā no kaut kas top. Ne tikai tur redz radošo procesu, bet arī mums ir apmācība, kā kaut ko uztaisīt, pa solītim, kur klikšķināt, kā klikšķināt un kā viss sauc. Un pēc šīm tehnikām pēc tam tu vari apvienot vienas zināšanas ar otrām, trešajām, un pēc tam tu vari kļūt par ritīgi, stilīgu dizaineru. Datormākslas dari pats. Bet tas arī nav viss šajos žurnālos. Vēl viena stilīga lieta ir tāda, ka viņi nāk ar visādiem diskiem, OSB un download linkiem, kas ir piepildīti pilni ar resursiem, tātad, kur mums pa brīvu bildes, audio un jau visādi izejas materiāli, kas palīdz tavā radošajā procesā, atvieglo tavu darbu, un tev rezultāti izstāsta vienkārši wunderbā. Bet radošais process ir tikai viens. To visu mums vajag, protams, lai pataisītu kaut ko mūsdienās radošu, ir jāsaprot arī tehnoloģija. Un tehnoloģijas mums nāk ik pēc 2-3 mēnešiem kā augšņauts, un lai būtu saucamais up-to-date, es vēl izvēlos Vajertu, kur mums tad ir pastāstīts viss, kas Rihardam tehniķim ir jāzina, visi testi pa telefoniem, kas tik vēl nē, un, protams, arī intervijas, kur tad iet mūsdienu tehnoloģija un kā mums vispār vajadzētu par kaut ko domāt. Pieņemsim šeit, mums ir pa wireless streamingu, ja, tad pa mūzikas klausīšanos caur bez vadiem. Un tā kā mūsdienās gudrās mājas ir kaut kas hip, tātad Alexa, Google Home, ir ļoti interesanti izlasīt viedokli, kur tas iet. Un man kā dizainerim nākamais izaicinājums ir nevis dizainēt ar acīm, bet gan ar ausīm. Jo pateikt, hei Google, ir jāmāk. Sports taču arī bija vēl viena tava kaislība, kur tu uzzini par sportu. Nu jā, bet tur ir internets, Twitters un Kaspars Dvinskis. Un, ja tev būtu iespēja izveidot savu žurnālu, par ko tas būtu? Tu gan uzdevi jautājumu. Normāls jautājums. Visdrīzāk tās pašas muļķības, kas mūsu kanālā, jeb žurnāls par neko, jo tur būtu vienkārši random stuffs. Tur būtu viss. Žurnāls par neko. Pilnīgi tā. Un pats, pa ko tu rakstītu? Es domāju, ka man nebūtu žurnāls, man būtu detektīva romāns, kurā es atmaskotu dažādus YouTubers. Paldies! Mēs esam sapratuši, ka lasīt ir forši. Un iegūt zināšanas arī angliski ir ļoti forši. Un ja šīs zināšanas var abonēt, tad ir vēl ideālāk. Un paldies, ka tu iepazīstināji ar žurnāliem, kurus es pat nebiju redzējis. Tagad es viņus noteikti abonēšu, lai es taisītu visforšākās grafikas YouTube. Man liekas, tev vēl drusku jāpatrenējās. Bet, tā kā tu esi mans ciemiņš, es tev tomēr arī gribu iepriecināt un dāvināšu tev šādu dāvanu karti. Ne, tie tev nav 2 centi, ne? Nē, tie nav 2 centi. Nu, re, lūdzu. Opiņā. Nē, izstāsta, ka jātais ģimenes paka žurnāliņš man, žurnāliņš mammai un māsai. Vecīt, respekt. Nav par ko. Paldies, kā atnāc. Ņemiet piemēru no labākajiem. Un vēl es jums ieteiktu sekot līdzi jaunumiem Dorotejas kanālā. Dorothy. Nesen mums bija iespēja sadarboties, un drīzumā jūs mani varēsiet redzēt arī tur. Zini, ja tu kādreiz biji Diamonds, es savu 16 gados biju Master G, a.k.a. Gromila. Šeit ar tevi runā tos mīļais 22.
Kurš? To man nevajag teikt, jo tu labi zini. Kāpēc mēs netikāmies?